dāmas un kungi, par šī vakara koncertu atmatību mēs esam izvēlējušies, lai varbūt tāpēc, ka pulksteņu grozīšanas laiks tikko pagājis, nu, varbūt tāpēc, ka bēdu laiks, varbūt tāpēc, ka rudenī mums tā biežāk uznāk tas lielais pārdomu laiks. Bet laiks tā ir tāda ļoti nopietna tēma. Un kā daudzām nopietnām lietām gadās, kas tas īsti ir, nu tā īsti skaidrs nav.
Thank you.
skan.
Thank you.
Saulīte, vēja, kurā viņš ir rīvā. Saulīte, vēja.